Lai arī latviešu skaits apvienotajā karalistē 50. Gadu sākumā ir tikai ap 13 000, tomēr tiek dibinātas sabiedriskās organizācijas, skolas, bibliotēkas, kori, teātri, sporta un deju kopas, pat orķestris, tiek iepirkti latviešu sabiedriskie īpašumi. Viens no galvenajiem mērķiem joprojām ir cīņa par brīvu Latviju, kaut arī cerības pamazām zūd. Pēc tā saucamās brīvlaišanas ap 50. Gadu, ka latvieši izklīd ne tikai uz citur pasaulē, bet tie, kas palika Lielbritānijā, tad sāk vēl aktīvāk veidot savu latviešu sabiedrību. Latvieši sāk iepirkt latviešu sabiedriskos īpašumus, tā lai varētu pulcēties un būt vieta, kur būtu skoliņas un koru sanākšana un tā tālāk. Stiprinājās Daugavas Vanagu fonda, nodaļas īpaštenīs vietās, kur bija Daugavas Vanagu fonda nami, un Latviešu Nacionālā padoma jau sāk nomāt Latviešu māju Almēlijā, kas ir pie Velsas robežas. Bija arī cilvēki, kas atrada Rofants mūžu. Latviešiem bija paralēla dzīve. Viņi dzīvoja savu darba dzīvi, kas bija starp britiem, bet viņiem bija savu sirds dzīve, kas bija starp latviešiem pašiem. Te bija mans tēts, bija ziemeļos pie Skotijas, un tad viņš atbrauc te, jo zināja, ka te bija sabiedrība, viņš vajag korīdzi iedāt un tā tālā. Man mamma bija Virienā, vecmāmiņas, viņas draudzentējas atbrauc te darbi fabrikās un tā tālāk, un ir laba sabiedrība, latviešu sabiedrība. Tas bija laikam jau 53. Gadā, kad tēvs braucot uz Daugavas Vanagu namu Londonā, uz sestdienās, svētdienās, kur bija visādas sēdes un kādas nu, darīšanas, es toreiz nesapratu, protams, bet viņš mani paņēma līdz, un es sāku viet Londonas latviešu skolā. Tātad tajā pašā vietā, kur vēl joprojām ir Londonas latviešu skola, es uzsāku savas latviešu skolas gaitas jau 53. Gadā. Tā man vienmēr tāda interesanta sajūta, ka es eju uz Vanagu namu, jo tik daudz atmiņu par to namu ir jau no pašas bērnības, vai ne? Un tātad tur es iemācījos. Man ir aizdomās, ka tajā telpā, kur tagad ir klubs, kur bārs, ir toreiz bija kaut kādas skolas nodarbības, un es pirmo reizi jau sāku rakstīt latviešu. Tātad es iemācījos lasīt un rakstīt latviešu valodā. Es domāju, ka es mājās ar mācījos, bet es neesmu droši, ka toreiz tas bija bārs vēl. Pie Daugavas Vanagu fonda, kas līdz tam laikam bija bijis vīriešiem, ierosināja arī, lai vajadzētu būt sieviešu nodaļai, un tā radās Vanadzes. Vanagi, protams, ļoti daudz nodarbojās ar politiku, bet bija arī ļoti aktīvas Vanadzes, tā kā Marija Ķeņģe, Zigrīda Daškevica un citi, kuri ļoti aktīvi nodarbojās arī politiskā lomā, jo tas viņus saistīja un interesēja. Arī bija ļoti aktīvi protesti un DVF, piemēram, 56. Gada kopsapulcē, rakstīja Britu ārlietu ministrijai, lai atbalst protestus pret okupēto Latviju. Briti uzskata visus iebraucējus no Eiropas, ka viņi būs vai ne strādnieki. Viņi nevar kaut kā samierināties to faktu, ka būs cilvēki, kas ir ārsti, kas ir izkolojuši ekonomijā vai vēsturē, vai kuriem ir augstākā izglītība, un kas varētu kaut ko dot angļu sabiedrībai, ne tikai strādāt uz būvēm un slimnīcās vai ko tam līdzīgi. Un tas man vienmēr ir traucējis, vai ne? Tāpat kā, piemēram, kad runā par komponistiem, ja tādi komponisti, kas aizbrauca uz Ameriku, ir varējuši strādāt savā zonā. Jānis Kalniņš, Jānis Norvils, Arnolds Šturms, tie visi ir varējuši, Tālvalsts Ķeniņš, piedošana, tas ir pirmām kārtām, viņi ir varējuši strādāt kā komponisti un veidot savu karjeru tālāk. Anglijā Jērums un Pavasars viņi nevarēja. Pēc 50. Gados mums kors saplaka pilnīgi, jo tiešām
ļoti daudz izbrauc uz Kanādu vai uz Austrāliju, jo tur varēja studēt un mācīties. Un tās organizācijas, sporta kopas, tautsdeju kopas, skoliņas un tā tālāk, tās nesākās visas tieši 50. Gadā. 50. Gadā jau bija nostabilizējušās. Tā bija visa daļa no sabiedriskās rosības starp latviešiem, kas te notika Lielbritānijā. Sākumā gandrīz katru gadu notika Anglijas latviešu dziesmu dienas. Alberts Jārums viņus nesauc par dziesmu svētkiem, jo viņš tikai Latvijā var notikt dziesmu svētki. Jārums vienmēr teica, ka te būs dziesmu dienas, dziesmu svētki, mēs rīkosim, ka mēs Latvija būs brīvākā, vai ne? Kārlis Zariņš vienmēr bija bijis svarīgs dzinējspēks un kopības saturētājs starp latviešiem Lielbritānijā. Ļoti cienīts, visur gāja, visur piedalījās. Pēc dievkalpojuma bija paredzēta sūtņa Zariņa runa baznīca zālē. Es varbūt to vārdu neteikšu tam mācītājam. Nu, viņš mīlēja bišķi varbūt iedzert vairāk, kā vajag. Un sotņa Zariņa runas laikā aizsnaudās. un tad, kad runa bija beigusies un viss aplaudēja, mācītājs paceļās kājās un pasaka šādi, vai tad jūs sotņa kungs mums dažus vārdus nepastāstīsiet? Es nebiju klāt, tas ir, ko mans tētis vienmēr atgādināja tādu situāciju. Protams, viņu attiecībās ar Britu valdību bija cits kaut kas. Viņi tika tā kā pieciesti, manuprāt. Viņi jau nebija reāli nekādu valdību vai reāli eksistējošu. Nu, de jure viņi eksistēja, bet faktu jau vairs neeksistēja. Tā tev nebija valdība, kam tu atbildēji, ko tu pārstāvēji, bet nu, tā, tu mēģināji vēl turēties. Tie vecie diplomāti trimdas laika, kas tas vēstniecībā darbojās, kamēr mira vienkārši. Un jo nebija jau citi jauni cilvēki, kas nāca iekšā, nemainījās ik pa trim gadiem diplomāti. Vai, teiksim, viņi vienkārši kalpoja, kamēr krita, vai ne? Bet tā anekdote ir par Eriku Žilinski, kas bija vēstniecības darbinieks un ilgadīgs vēstniecības. Un tad, kad Teodors Ozoliņš nomira, tad Žilinskis pārņēma vēstniecības vadību, sūtniecības vadību pagaidām vienkārši, kamēr atradās tas atrisinājums, ka to Reinhards stāstīja, ka viņš pirmo reizi ierodas pie vēstniecībā, un Žilinskis viņu sagaida un ierāda, kur viņam būs vieta. Viņam būs vieta, šeit ir vēstnieki vai toreiz par sūtniecību un sūtni, runāja sūtņa vietā, viņš sēdēs. Un Reinhards apmēram šādā garā atstāstīja to, ka Žilinskis viņam teicis, nu, pie šie galda sēdēja ilgus gadus kādis Zariņš, un viņš nomira. Un tad ilgus gadus pie šī galda sēdēja Teodors Ozoliņš, un tad viņš mirā. Un tagad pie šī galda sēdēsi tu. Viss. Vai viņš secina, kas būs nākamais? Bet jūs saprotat, ka pie tā galda turpinu sēdēt es, tieši pie tā paša galda. Nu jā, tieši tā, tas ir labi to atcerēt. Bet tieši pie šī paša galda šobrīd sēžu es. Thank you.
nelaiķis Vilnis Aikons teica, ah, oh, es atceros, Lilija, ka mēs bijām pie tevis un mēs taigājām, mēs bijām Trafalgara laukumā un mēs tur gājām ar basām kājām tajos sūklakās tur plunčāties un tā. Es domāju, es to neatceros. Un tādā kā Andris Leimans no Zirzes saka, oh, un es atceros, tu taisīji fantastisku karī, tu biji pirmā baltā sieviete, kas mācēja uztaisīt tādu kārtīgu karī. Kad es vārīju viņam karī? Es esmu daudz lietas darījusi, un es nekā neatceros. Tā kā Angri saka, if you can remember the 60s, you weren't there. Ja tu var atminēties, kas notika 60. gados, tu tur nebija. Kad tās ballītes notika Korbijā, un tad bija diezgan daudz. Tur bija maska balls un Mārtiņa balls, un visādas balls bija. Un tad mēs jau kā jaunieši vai ne uz tām ballēm gājām, un tad pēc tam mēs gājām atkal uz savu partiju, vai ne, vai nu tas bija vienā mājā, jeb otrā mājā, un droši vien dzēram pa daudz. Mēs faktiski sakot, bijām diezgan labi uzvedāmies. Lai gan mamma teica, ka viņa gaidi, vai ne, viņa nevarēja aizmigt, kamēr es neatnācu mājās, vai ne. Latvieši pazina viens otru, nebija tās, ko nepazina, un tad, ka vai ne, bija kaut kāda ballī, tad vai ne, mani vecāki gribēja zināt, nu, kurā mājā, bet mani vecāki jau tāpat tās bija kā saviem draugiem kaut kur aizgājuši. Tā kā viņi nebija jau, ka viņi nepriecājās, vai ne, ka to zāli bija jāslēdz ciet, tad viņi gāja pie citu, vai ne, uz citu māju, kādreiz atkal gāja uz mūsu māju, vai ne. Mēs kopā ar poļiem cīnījāmies pret angļiem, jo mēs bijām tie bloody foreigner, kā viņi saka. Un mēs sākam iet uz ballēm poļu klubā. Nu, tur bija super. Tās poļu meitenes bija tiešām skaistas arī. Bet poļiem atkal patika mūsu latviešu meitenes kaut kā. Tas bija smugs blondīns, uzin, kas tur arī tā kā darījās. Es tad biju vēl jauns ziķers. Tās meitenes jau bija mazliet arī tā kā vecāks. Un poļi jau dejoja mūsu meitenēm. Nu, tad mēs latvieši atteicām. Nu, fuj, man negribas dejot ar poļu meitenēm. Poļiem tas ļoti nepatika. Es nezinu, kāpēc. Es tiešām to nesapratu. Pēkšņi mēs bijām uzaicināti iet ārā uz pagalmu. Nu, tad poļi mums sāk, gribēja tā kā mūs daudzīt. Vai tā daudzīšanās bija tikai, tu zini, tāpat parādīt, kad viņiem ir kaut kāda teikšana. 2 minūtes vēlāk mēs apkampamies ar viens otru, iedzēram vodku, viskas bija okay atkal. Tā bija tāda draudzība, un no tā laika mēs vienmēr gājām uz poļu klubu iedzert, un viņa atkal nāca uz mūsu latviešu klubu iedzert. Viens otrs no vecās paudzes tevis gāja vienam otram švaki, zini, kļuva alkoholiķi, zini, jo Anglijā tādī laikā alus bija tik lēts, tu pa dažiem pensiem varēja dabūt lielu krūzu alus, zini. Un tā kā tie viens otrs kāds te vecīts, kas nepiedalījās sabiedrībā, aizgāja postā. Mums divi bija Kaventrijā, zini. Bet tos pievāķa pestīšanas armija, zini, tā kā viņi. Bet pārējie visi jau mēs te uzvedamies godīgi, zini. Kad tāds cilvēks gados, jā, bija bišķi pa daudz iedzērs, un tā pa tām trepēm kāp virsū un nomauc pa visu to trepu telpu lejā. Un līdz pat apakšai, un kad tur nogāja apskatīties, sekste bija puši, un visi ģības varavīksnes krāsās. Jāved uz slimnici bija, nu, uz pārbaudu. Tad latviešu īpašums, LMPL īpašums bija Aumēlija. Un tur bija, nu, tur bija lustīgi jāģi, ja. Un tur bija vien gadu it kā 3 draugi, leģionāri. Īspirms braukšanas kaut kur uz Spāniju brīvdienās, ja kaut kas viņi bija varts ko sarunājuši, viņi vispirms aizbrauks uz Jāņiem, uz Aumēliju. Nu, viens no viņiem bija tāds prātīgākais, viņi to naudiņu visu iedeva tam prātīgākam, un tagad, nu, lustējās, iedzēra alu un tā tālāk. Un tas prātīgais to nakti nomira. Un tie draugi viņam saka, bet viņam mūsu nauda ir. Un atnāca policija, atrada to naudu un paņēma prom. Ja? Un tie draugi saka, bet tā daļa ir mūsu nauda. Bet viņi saka, ne, mums nav nekāda pierādījuma. Ja?
Es faktiski negāju uz latviešu skolu. Es pateicu mammai, es negribu iet, es esmu šeit Anglijā, es negribu būt bloody foreigners, es gribu būt angls. Un man tā lieta gāja, kamēr es biju 16 gadu vecs faktiski, es biju galīgi pret to. Jā, bet Anglija diezgan, tas ir ārzemnieks. Vai ne? Ar visu to, ka viņi saka, ka viņi nav rasisti. Vai ne? Un faktiski sakot, lielākā tiesa nav tieši rasisti, vai ne? Bet ārzemnieki ir ārzemnieki viņiem. Un kaut kā ar ārzemniekiem ne? Viņi nesaprot to kultūru, viņi, un viņi arī ļoti daudz arī negrib saprast kultūras, savādākas kultūras. Man tikai iejauc iekšā Latvijas sabiedrībā. Jo pēkšņi man piedāvāja spēlēt šautriņas, man piedāvāja spēlēt šahu, un man piedāvāja tautsdeju kopu kamoliņu, kur bija ļoti smuks meitenes. Tad es sāku iet būt latvietīm, tas pienāca vēlāk, ka bija mazliet pieaudzis, tā varētu teikt. Tajā laikā, kad Andris un viņa tēvs bija LNPL locekļi, un tā Andra brālēns Gunārs arī bija LNPL loceklis. Tā kā vienu brīdi bija trīs abakuki, tajā laikā bija trīs abakuki bija LNPL locekļi. Un es atceros vienu dienu vienā sēdē, tur daži nebija un pietrūka un it kā gaidīja viņi tieši, tos abakukus gaidīja, kad viņi tur ienāks. Un kāds teica, nu, ienāk trīs vienība, tēvs, dēls un svētais gars. Jo tajā laikā Gunārs bija vienīgais, kas bija mācītājs, vai ne? Ne mamma, ne tētis varēja nodziedāt vispār kādu meldiju. Vienīgais, ko tētis dziedāja, bija Dievsvētī Latviju, un ja viņš dziedāja himnu, tad jo tālāk no viņa, jo labāk. Un tad viņi sāka lēnām, tu zini, nopirk vienu māju kopā sešiem latviešiem. Mēs visu gulējam tādās, nu, vienā istabā, teiksim, varētu teikt, kā ģimene, nākamā ģimene bija kaut ko citur, un tā mēs visu uzaugām, izcīnījāmies cauri. Bet viss tā gāja, bet tie bija tie grūtie laiki, kad tā padomā. Un tad, nu, kādu 60 gadu mums palika daudz labāk. Caur izglītību, paps atdabūja labāk darbu, viņi sāk darīties ar mājām, izīrēt vai kaut kā. Mamma vēl strādāja arī, teiksim, rūpniecā visu laiku, lai būtu vairāk naudiņu mums. Un tā mums gāja palika labāk un labāk un labāk. Es gandrīz te uzaugu klubā, jo vecāki viss bija, paps bija priekšnieks un mamma bija sekretāra vanadzēs un tā. Mēs nācām uz latviešu skolu un dejoju latviešu tautsdeju grupā. Es atceros, ka skolā mēs bijām diezgan bezkaunīgi, negribējām neko mācīties latviešu valodu un tā tālāk, bet labi tomēr, ka mēs nācam un tomēr arī sestdienās bijām. Šitā ēka mums tā patika, jo spēlēs skraidījām un tā tālāk, un maisījās par kājām visiem pieaugušiem. Bet, kā saka, mums tik daudz noticies šeit. Kā saka, visu mūžu esam te bijuši tā, tā otrā māja. Un ar visu džēboniem, ko mans paps tos iztaisīja, es esmu, ka man bija 10 gadus palīdzēja pagrabā, ka viņš tu zāģēja visu un koku gabaliņus un tā tālāk. Katru gadu rīkoja sporta sacīksts, un šaks bija viena no sporta veidiem, kur cilvēki piedalījās. Un bija tādi cilvēki, piemēram, kā Andris Abakuks, kurš jau bija bands, kad viņš sāka piedalīties šī lietā? Laikam 63. Gadā, kad man bija 14 gadi, es pirmo reizi aizbraucu spēlēt. Un tas bija tīri interesants, jo šos laikos ir jau pieņemts, ka pavisam jauni zēni spēlē šahu un varbūt ļoti spēcīgi meistari. Bet toreiz tas bija tāds pārsteigums, ka tās bērns spēlē ar večiem. Spēlēju ar tādu jau pusmūža vīru, kas patiešām bija. Varēja manīt, ka viņš bija diezgan niknas, ka viņam liek spēlēt šahu ar puiku, vai ne? Un, protams, rezultāts bija, ka es vinnēju. Protams, tas cilvēks, nu, viņš mazliet nērti jūtās. bet tā tas sākās, vai ne? Un man tā viņiem jau cilvēkiem patika, ka pie viņiem kāds jaunāks arī nāk.
Man tas likās, ka man bija vairāk fun laiki nekā man angļiem draugiem, jo daudzreiz viņi mājās sēdē, mēs nācam uz klubu, mēs kaut kur braucam uz dziesmu sēkiem, mēs satikam cits trimniekus pa visu Angliju, pa Eiropu un tā. Mums bija kaut kā tāda bagātāka dzīve, tā es jūtu, un vēl vien jūtu arī tā kā. Tie vecāki tomēr gribēja, lai tie, vai vīrs ir sieva, vai ne, ko viņas izmeklēja, vai ne, ka tās būtu, tie būtu latvieši, tas, protams, bet tā katreiz nesanāk, vai ne. Tas bija atkarājās uz tiem cilvēkiem, ar ko aprecējās, vai ne, dažās ģimenēs, vai ne, tā tie vienkārši bija grūti pieņemt, jo tie sveštautieši, vai ne, nelatvieši, vai ne, varbūt bija tādi, kas īstenībā nesaprata to latvietību, nesaprata, kāpēc, vai ne, cilvēkiem bija jāiet dejot, jeb uz kori, jeb uz ballītēm gribēja, bet ja tā saprašana bija, tad nebija nekādas grūtības. Tā veca pauze, viņam bija ļoti nikna ar Adolf, viņš aprecējās viens āzemniece, viņam gribēja, lai viņš aprecējās latviete. Un pēc trīs gadu es biju ļoti nelaimīga. Un es gāju pie mate un teicu, es taisīju kļūdu. Un viņa teica, tu zini, marriage is for life. Why don't you learn Latvian? Un es sāktu pati. Un vienu dienu es aizgāju pie viņa un es teicu, la vaka heste kundze, kā jums klājas? Viņa ne gandrīz krit no savu sēdekli. Un pēc tam tā, kas sauc, ledus bija sabrukt. Un tad es sāktu. Es sāktu dzīvot savu Latvijas dzīve. Mums jau te visādā valodām gāja kādreiz humors. Tu gribēji sūtīt vēstuli uz Latviju, tam vajag e-mailu. Nu, nekādi tu nevar paprasīt, ja te nav valoda. Un zēns, viņš bija no Latgales, citādi bija klāga vīrs un visādi, bet no angļu valoda nebija. Viņš piegājis pie to leti, ko pārdotos, un beigās nekādi netiek galā. Tad viņš vienkārši uztaisīja šito parādīja, un viņš teica, un nobrēdzās, tad dām aiz leti saprot. Tūliņ viņam iedevlēja, par to mēs visvairāk brīlamies. Tas bija pilnīgi bez valodas. Nopirk preci. Šī sēta ir tava, un dārziņ šī sēta, kas balts. Visas DVF mītnes bija pilsētās, un nolēma, ka vajadzētu vienu lielu lauka īpašumu, kur varētu pulcēties lielāks skaits latviešu. Un tad 75. Gadā tad bija tas aicinājums, lai latvieši ziedo vai aizdod līdzekļus, lai varētu pirkt māju, kas tagad ir pazīstama kā Straumēna, netālu no Ragbijas Anglijas vidienē. Saziedoja pietiekam naudu, lai to nopirktu, un arī tanī laikā no visām pilsētām brauc arī talcinieki, akal brīvprātīgi, lai pārbūvētu un remontētu tas, kas bija vajadzīgs Straumēnos. Pirms atrada Straumēnas, mēs meklējām māju, jo Aumēlī piederēja LMPO, un mums vajadzēja, un Londonu, tā bija Daugavas Vanaga fonda īpaši, un pēc mums vajadzēja provincēs kaut kur, ja. Jo redz, kas ir, latviešiem patīk svināt Jāņus. Nu, beigās un latvieši Jāņus zin, ka visi iet staigā reņģī brēkdam līgo visu nakti, zin. Anglijā es nedomāju, ka tie būtu priecīgi. The agent who sold the Straumēni, Gatsop Manor,
said they had never seen so many protest prospecting buyers, because the house was found and it was going to be bought. And the entire population that belonged to Dargovas Vanagi had to see it. And so this poor agent was showing those people day after day, wanting to know what it's like. And he thought, I've never seen so many prospecting buyers. It was terrible. And other loads of volunteers made the house habitable. Jo Straumēn sākumā mūsējie daudz darba pielika no visām nodaļām, brauc pa nedēļas nogalēm, tur vecko palīdzēja kop puķis un pļaut zālīt, bet arī būvdarbi tika veikti. Piemēram, veco ļaužu tas bloks, kur ir arī arhīvs, viss tā aste tur, to jau faktiski mūsējie uzbūvēja ne pa naudu. Viņi uzbūvēja, viņi paši strādāja labdarību, kā, nu, pa velti, ja. Vienīgais izdevums bija materiāli. What they asked of us was to look after 30 retired Latvians. And that's when we started on this premise. But because Katsov Manor was in the middle of the country, and it had so many possibilities. And after a few years, this was the national center. Everybody came to Katsov Manor, everybody. And its nickname was Kačumuija. We introduced Latvian things to our English customers. And it was mostly wedding receptions that we did for English people, for Latvians as well. I did have a Latvian recipe, which was very popular. It was zivis a la riga. I mean, that was fish in tomato sauce, really, you called it, yes. But I gave it a name, so it was, and everybody laughed. All the Latvians laughed, well, zivis a la riga. Oh, the English took to it. It was marvelous. Viena no 60 tūkstošu Londonas ielām līdz pat šai dienai saucas Ozolins Way. Tikai 100 metru garā iela 1980. Gadā nodēvēta par godu bijušajam Ņūhamas rajona galvenajam arhitektam, pāragri aizsaulē aizgājušajam latvietim Laimonim Ozoliņam. Taču mūsdienās iedzīvotājiem nav ne jausmas, no kurienes ielai tāds jocīgs nosaukums, ko viņi paši izrunā kā Ozolins Way. Ozolins. Laimonis Ozoliņš bija pazīstamā Latvijas diplomāta Teodota Visvalža Ozoliņa dēls. Tomēr latviešu sabiedrībā arhitekts bija zināms maz. Tie jaunieši pēdiņās, kas bija dzimuši 40. Gadu beigās un 50. Gadu sākumā, tie jau bija pieauguši, aprecējušies un paši bija sākuši dibināt savus ģimenes. Ne, bet tu jau neesi nekāda latvieta, tu esi dzimusi Anglijā, tu esi brits, vai ne? Nu jā, es esmu brits, vai ne, bet tas nenozīmē, kad man jāatsakās no latvietības, no tā izziņā. Bet citādi man nebija nekādas problēmas, ne ar maniem, ja? Un es pats savus draudzenus, vai ne kādreiz, mēs svinējām Jāņus mežā. Kad mēs bijām bērni, tad es diezgan bieži runājos ar savām latviešu draudzinēm un draugiem angliski. Un es arī runājos ar manu brāli angliski. Bet mēs bijām tā pieraduši, ka pieaugušie vienmēr ienāc istabā. Tad mēs pārgājām uz latviešu valodu vai ne teikuma vidū. Tā nebija nekāda problēma.
manam brālim kād 3,5 gadu vecāks nekā es, un kad viņam bija 16 gadu, viņu uzaicināja uz kaut kādu Eļas Eiropas Latviešu jaunatnes apvienības sanāksmi Londonā. Un viņš pārbrauca mājās pilnīgi pārvērties, es domāju, jo viņš teica, tu zini, latviešu valodu runā tik maz cilvēku, un es domāju, ka mums turpmāk vienmēr jārunā latviski. Un tā arī bija. Eiropas piektie dziesmu svētki Līdzā 1982. Gadā. Es biju mūzikas daļas vadītāju. Kad atskatās apakaļ, tad var pasmieties par to visu, ne, bet kad tas viss notika, bija drusku problemātiski. Anita tur spēlē ērģeles Līdzas pilsētas namā, Town Hall. Un tur viens tauciņš, tur kaut kas iesprūd, un visu laiku skan viens lā. Izsaucam meistaru salabo to problēmīt. Un saka, bet ja jums kaut kas cits sajadēli, es nevarēšu jums palīdzēt, jo šodien ir man kāzi jubilēja, un es ievēdu uz akriņām. Labi, mēs turēsim iekšķi. Pusstundu pirms koncerta sākuma aiziet vesels reģistrs, vesels manuāls, respektīvi, kas ir swell manuāls, kas dod, ko var dar, vai ne, crescendo, diminuendo. Kā viņi to paveica, es nezinu. Koncerts bija ārkārtīgi skaists, brīnišķīgs. Pēc tā koncerta es gribēju iet, vai ne, ar viņu aprunāties, bet lēsīsies man, tu ne, viņi ieslēgusies savā telpā, viņi negrib ar nevienu runāt. tas bija haos, vai ne? Lielākais trakums bija ar kopkoru koncertu. Mēs bijām sarunājuši, ka kopkoru koncerts notiks Bradfordā, Kaimiņpilsētā. Sestdienas rītā ir ģenerālmēģinājums. Viens man pieskaņa klāst, Lilī, vai tā ties, vai, ka Džordža Zāle ir nodegusi? Ko? Joko. Nevar būt. Eid uz klāk, vēl kāds man pienāk klāk. Lilī, kas te notiks ar to Džordža Zāle? Vai tur ugunsgrēks ir bijis? Bet man Marianna Zariņa, rīcības komitejas prieksēde pienāk klāt un saka, Lilī, zin, mums ir problēma, ir bijis ugunsgrēks tajā Džordža Zālē. Ko? Un izrādās, ka tur bijis kaut kāds izsavienojums, izcēlies ugunsgrēks. Un tas ugunsgrēks bēniņos nav bijis tik traks, bet, protams, tie pažarnieki nākuši ar savam šļaukām un ūdens izliec, vai ne, ēģelēm ūdens un tur sodrei un visu mūsu dekorācijas, viss ir, nu, slapš un melns un briesmīgs, mēs nevaram. Ko nu darīt? Marianna saka, viņa paspējusi pa to laiku piezvanīt Līdzas pašvaldībai. Izrādās, ka tā Leeds Town Hall ir tomēr brīva. Viņa nav aizrunāts tam vakaram. Labi, mēs tā, nu labi. Bet ir vairāk biļetes pārdotas, nekā es sēdām vietu Leeds Town Hallē. Bet visi teica, ne, ja tur kāds paliks aiz durvīm, kas ir samaksājis par biļetu un netiek iekšā, mēs to nevaram pieļaut. Mēs dziedāsim divas reizes un visu. Un es teikšu, ka tas otrais koncerts, ko viņi dziedāja, bija gandrīz smukāks nekā pirmais, jo pirmo viņi nodziedāja, zāle bija pilna, otro dziedāja, nu, tad bija kā 300-400 cilvēku, vai ne, un sapratām, ka dziedātāji dziedāja paši savam priekam. Pēc tā koncerta mēs visu tā noslaucījām sviedru saviem priecīgā. Tomēr sanāca tie dziesmas ar kādu visām problēmām. Ar vien vairāk, tāpat kā Latvijā, bija atmodas laiks no 80. Gadu vidus, tāpat arī bija ļoti aktīva interese par to, kas notika Latvijā, un arī cilvēki vairāk sāk aktīvi braukt uz Latviju. Padomu Savienības izstādē, stends bija arī Latvijai, un ne tikai grāmatas bija, bet arī mēbeles bija, nu, un es jau tajās mēbelēs saliku attiecīgo literatūru padomi noziegumiem, jā. Un
un es nozagu Ziedoņa grāmatu. Un es tad domāju, ka kaut kas traks, es tad vienīgā zakšana, kā es vienīgais, ko es nozagu Ziedoņa grāmatu, un tā man tiešām arī ļoti patika. Lai nelūko naidnieks mūs aiztīt ne. Mans tēvs visu savu mūžu pa naktīm karoja krieviem. Visu laiku, tas viņam bija galvenais, karota krieviem. Viņš murgoja gandrīz ļoti bieži. Viņš, tad, kad es vēl mājā dzīvoju, es atceros, vai nekad pa naktīm kādreiz pamodinās, jo viņš bļāva pa to, pa savu guļamistabu. Un tur arī bija savā ziņā rīvēšanās, kad apsūdzēja cilvēkus, kas vēl ko brauc uz Latviju, kā viņi sadarbojās ar Čeku un tā tālāk. Ja? Kas nu, bija tāda, kas teica, ne, mums vispār nav jārunā to pusi, tas ir viss. Nu, mēs nebraucām, man ģimene nebrauc uz Latviju, jo mēs faktiski bijām pliki un nabagi. Ja? Es domāju, nu tēvs arī, tēvs man liekas nevarēja braukt, jo viņi, tā kā viņš, kā es minēju, ka viņš bija organizācijā, kas bija diezgan pret komunistiem, ja, tā kā viņš nedrīkstēja braukt. Kad es braucu apakaļ uz Latviju, to primo un otro reizi, man bija džīns, ja. Fui, man bija gandrīz jāvēl tās džīns no kājām nos, lai es varētu viņus pārdot uz zinu, par baigiem rubļiem tādī laikā. Tas bija prasības, tu esi bagāls, tev bija džīns, zinu. Un tur bija uz tā lielā mūra, bija Brežneva bilde virsū. Un es teicu Gundagai, viņš gan ļoti nesmuks izskatās, tas Brežnevs. Un saka, kā tā iespēja, tu zini, tu nedrīkst neko tā teikt, takši, tu zini. Viņa man tā čukstēja, un tad es sāku saprast. Un tad mēs bijām pie Pētera baznīcas, un tu bija lifts, kas iet uz augšu, ja? Mēs iekāpam iekšā, viņi divi iekāp iekšā. Es teicu, tu zini, ko tam, ko Džēmes Bonds saka, izlecam ārā no lifta. Mēs izlecam ārā, viņi arī izlec ārā. Un tad mēs zinājām, ka tie bija tie divi, kas mūs sako. Tā uz 80. Gadu beigās brauc arī cilvēki, īpaši politiķi no Latvijas uz Lielbritāniju. Un uzstājās dažādās Daugavas Vanagu fondu un LNPL rīkotās sanāksmēs, lai varētu stāstīt tautiešiem par notikumiem Latvijā. Arī sākām aicināt no Latvijas gan aktierus, gan operas dziedātājus. Uzticēja, lai mēs braucam uz Latviju un apskatam teātrus un izvēlamies, ko varētu šeit aicināt. Un pirmie teātrinieki, kas atbrauc, aktieri, slaveni aktieri, tie bija no Nacionālā teātra. Repšem bija kāds mākslinieks Latvijā iestāstījis, lai paņem līdzi viņa gleznu un pārdod. Tātad viņš brauca uz Lielbritāniju ar gleznu padusē, lai varētu pārdot gleznu un būtu kaut kāda nauda, vai ne? Nu, protams, nevienam jau neinteresē latviešu gleznotāju gleznu. Bet bija interesanti momenti, es viņu pavadīju uz Britu ārlietu ministriju, viņam bija kaut kāda tikšanās. Un viņš iet uz to ārlietu ministriju un glēzna viņam padusē. Es uz savu dārko glēznu iet uz. Kaut kur braucām un apstājāmies sēnītē. Ja? Noskrēja zemē pa trepēm. Viņš saka, tur zem bez gumijas zābakiem tu neliet iekšā. Viņš saka, tur pludoja. Ja? Vai tu esi saskaitījis, cik tu esi urnas aizvedis rokas bagāžā atpakaļ uz Latviju? Nē, nu man vēsies papūlēt, es varētu, nu vairāk jau pa 10 nebūs. Mēs mēģinājām vēl kādas divas reizes, un es visur stāstīju. Tona vīram šodien pasniedz apbalvojumu prezidents. Mēs tikai gribam svinēt šovakar.
domāju, jā, es braucu, man arī jāapskatās, kā tad tur ir tiem sprīdīšiem, kuri meklē to laimi. Viņi apbrauks, viņi visu ko spiegos šeit. Un cits latviešu aktivitātes. Aktivitātes. Es pieļauju, ka šeit arī būs cieta.